Lai žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šajā dienā mēs pārdomāsim Dieva vārdus no Lūkas evaņģēlijas 7. nodaļas. Kāds farizejs lūdza Jēzu, lai viņš pie tā ēstu, un farizeja namā iegājis, viņš apsēdās. Un redzi, tajā pilsētā kāda sieviete, kas bija grēciniece, uzzinājusi, ka viņš ir farizeja namā, atnesa alabastra trauciņu ar smaržīgu svaidāmo eļļu un nostājās aiz Jēzus, krita pie viņa kājām un raudādama sāka ar savām asarām slacīt viņa kājas un ar saviem matiem tā žāvēt, un skūpstīja viņa kājas un iezieda ar svaidāmo eļļu. Farizejs, kas viņu bija aicinājis, to redzēdams pie sevis noteica: ja šis būtu pravietis, tad pazītu gan, kas un kāda ir šī sieviete, kas viņam pieskaras, jo tā ir grēciniece. Un Jēzus vērsies pie viņa sacīja: Sīmani, man tev kas sakāms? Un tas sacīja: saki, skolotāji. Kādam naudas aizdevējam bija 2 parādnieki. Viens tam bija parādā 500 denāriju un otrs 50. Kad neviens no tiem nespēja parādu atdot, viņš abiem to atlaida. Kurš no tiem viņu vairāk mīlēs? Sīmanis atbildēja: es domāju, tas, kam tika vairāk atlaists. Jēzus sacīja: tu pareizi spriedi. Un pagriezies pret sievieti, viņš Sīmanim teica: vai redzi šo sievieti? Es ienācu tavā namā, tu man kāju mazgāšanai ūdeni nedevi, bet viņam manas kājas ar asarām slacīja un ar matiem tās susināja. Tu mani nenoskūpstīji, bet viņa kopš te esmu ienācis, nemitējis skūpstīt manas kājas. Manu galvu ar eļļu tu neesi svaidījis, bet viņa ar smaržīgo eļļu svaidīja manas kājas. Es tev saku, viņas daudzie grēki ir piedoti, jo viņā ir daudz mīlestības. Bet kam maz piedod, tas maz mīl. Un viņš tai teica: tavi grēki tev ir piedoti. Un tie, kas bija pie galda, savā starpā runāja: kas viņš tāds, ka pat grēkus piedod? Bet sievietē viņš sacīja: tava ticība tevi ir izglābusi, ej ar mieru. Āmen. Mīļais Kungs un Dievs, mēs tev sakām slavu un pateicību par tavu vārdu dāvanu. Mēs izlūdzamies tavu svētību šiem vārdiem, kurus mēs pārdomāsim arī sev, mūsu sirdīm, lai arī mēs tavus vārdus dziļi sirdī saņēmuši un satvēruši, varētu ticībā pieaugt un Dievs tevi slavēt un tev pateikties mūžīgi. Āmen. Reiz kāds jauns mācītājs vadīja vienu no saviem pirmajiem dievkalpojumiem un sacīja: sprediķi. Pēc dievkalpojuma piegāja pie viņa māsa un sacīja, viņam jautāja: tu pats arī saprati, ko tu tur sludināji? Es nesapratu. Un patiešām katram Dieva vārdu sludinātājiem vajadzētu uzdot jautājumu: cik tad saprotam ir mani sprediķi? Jā, vai es pats saprotu, ko es draudzē vēlos pateikt? Jo, ja es pats nesaprotu, ko es vēlos pateikt, tad visticamāk nesapratīs arī tie, kas sprediķi klausās. Kā jau laikam sanāk, es esmu jums sacījis, ka Dieva vārdu sludināšana ir tāda viena sarežģīta lieta. Ir jāspēj uzrunāt gan bērni, gan arī akadēmiski izglītoti cilvēki. Bet šajā visā skaidrs ir tas, ka vienmēr jau darbojas vienkāršības princips. Ja sprediķis būs pietiekoši vienkāršs, tad tas spēs labi trāpīt gan izglītotiem, gan arī mazāk izglītotiem.
kā gados jaunākiem, tā arī gados vecākiem cilvēkiem. Arī apostols Pāvils mudina draudzi, lai neviens to nenovērš no vienkāršības un skaidrības, kas ir Kristū. Tātad ne tikai vienkāršība un skaidrība mums ir vajadzīga vienkāršība un skaidrība Kristū. Vienkāršam un skaidram sprediķim ir jāpasludina Kristus. Tā ir mana lūkšana šodien un arī katru reizi, kad gatavoju sprediķi. Dievs palīdz man visā vienkāršībā un skaidrībā pasludināt Jēzu, lai ticība vairojas un mīlestība uzplaukst visā krāšņumā. Jā, par ticības un mīlestības tēmu mūs mudina domāt arī šīs dienas sprediķa teksts. Tajā ir ļoti daudz nianses un vērtīgu lietu, ka patiešām sludināt vienkārši nav nemaz tik vienkārši. Bet es centīšos visās niansēs nepazaudēt galveno domu. Tātad mūsu šī dienas pēdējā teksts mums stāsta par kādu notikumu. Jēzus ir ielūgts kāda farizēja namā. Farizējs nav cilvēka vārds, bet apzīmē reliģisko novirzienu, kuram viņš piederēja. Īsi sakot, farizēji bija stingri baušļu un visādu papildu likumu turētāji. Lūk, šāds centīgais visādu likumu turētājs un pildītājs pie sevis uz mīlestību ir uzaicinājis Jēzu. Šis mīlestības nav parasts mīlestības. Tas ir ar īpašu noskaņu, ar īpašu svinīgumu un jēgu. Un tad kāda sieviete. Šeit mums netiek norādīts viņas vārds, bet tiek pateikts, ka viņa ir grēciniece. Kāda sieviete, kas neiederējās noteiktajos priekšrakstos un svētuma rāmjos, dzirdējusi, ka Jēzus ir farizēju namā, atnāca uz to un nostājās aiz Jēzus, krita pie viņa kājām un raudādama sāka ar savām asarām slacīt viņa kājas un ar saviem matiem tā žāvēt un skūpstīja viņa kājas un iezieda ar svaidāmo eļļu. Kaut ko tādu redzēdams, mīlestības saimnieks farizējs bija nepatīkami pārsteigts. Viņš pie sevis noteica, ja šis būtu pravietis, tad pazītu gan, kas un kāda ir šī sieviete, kas viņam pieskaras, jo tā ir grēciniece. Jēzus noķēra viņa domas un tad sacīja kādu spilgtu līdzību. Kādam naudas aizdevējam bija 2 parādnieki. Viens tam bija parādā 500 denāriju un otrs 50. Kad neviens no tiem nespēja parādu atdot, viņš abiem to atlaida. Kurš no tiem viņu vairāk mīlēs? Farizējs Sīmanis atbildēja, es domāju tas, kam tika vairāk atlaists. Jēzus sacīja, tu pareizi spriedi. Un tad tālāk pēc šīs līdzības, kuru farizējs Sīmanis ir uztvēris pareizi, Jēzus sāk gleznot kontrasta gleznu. Vienā pusē ir šī sieviete, bet otrā ir viņš, šis superpareizais likumu turētājs. Jēzus uzlūko sievieti un liek farizējam arī viņu uzlūkot. Vai redzi šo sievieti? Droši vien, ka šis farizējs nemaz negribētu viņai virsū skatīties, bet jāskatās, ja jau lielais skolotājs Jēzus tā liek. Vai tu redzi šo sievieti? Paskaties labi un padomā. Es ienācu tavā namā, bet tu man kāju mazgāšanai ūdeni nedevi. Bet viņa manas kājas ar asarām slacīja un ar matiem tās susināja. Tu mani nenoskūpstīji, bet šī sieviete, kuru tu nicini, nemitēja skūpstīt manas kājas.
Manu galvu ar eļļu tu neesi svaidījis, bet viņa ar smaržīgo eļļu svaidīja manas kājas. Un tad seko šī spēdīta teksta lielā pērle. Es tev saku, viņas daudzie grēki ir piedoti, jo viņā ir daudz mīlestības, bet kam maz piedod, tas maz mīl. Un viņš tai teica, tavi grēki tev ir piedoti. Kas tad ir noticis? Jēzus ir uzaicināts farizēju namā uz nozīmīgu mīlestību. Tā laika viesmīlībai būtu atbilstoši, ka namatēvs augstos viesus sveica ar tradicionālo skūpstu un kādos īpašos gadījumos uzpildināja tiem lāsi rožu eļļas uz galvas. Tad arī pēc sandaļu novilkšanas vajadzēja būt iespējai ar vēsu ūdeni nomazgāt kājas. Kaut kādu iemeslu dēļ farizējs Sīmanis to nebija darījis. Nebija viesmīlības skūpsta, ne eļļas, ne pat ūdens kājām. Labs jautājums, kāpēc nebija? To pat varētu aizmirst, mēs saprastu kāds vienkāršs cilvēks, bet ne jau farizējs, kas bija stingrs likumu turētājs. Tāpēc šeit mēs drīzāk varam nojaust par tādu slēptu Jēzus nicināšanu. Diezgan tāda savāda lieta. Svētku mīlestība, kurā cienījamais, godājamais viesis tiek nicināts. Bet tad pie apvāršņa parādās kāda grēciniece un iezīmē lielu kontrastu. To, ko pie Jēzus neizdarīja farizējs Sīmanis, izdarīja viņa. Viņa ar savām asarām slacīja Jēzus kājas, tās skūpstīja un ar smaržīgo eļļu tās iezieda. Savā pazemībā un grēku nožēlā par Jēzus kājām augstāk pacelties viņa nespēja. Un tad Jēzus tūdaļ pēc šiem sievietes grēcinieces mīlestības darbiem dāvāja pasludina lielo dārgumu. Es tev saku, viņas daudzie grēki ir piedoti, jo viņā ir daudz mīlestības. Bet kam maz piedod, tas maz mīl. Ak, vai cik šie vārdi ir dziļi un nozīmīgi. Kam maz piedod, tas maz mīl. Tad kāpēc šī sieviete mīl daudz? Tāpēc, ka viņai ir ticis daudz piedots. Un tieši grēku piedošanas dēļ, kuru viņa pati nekādi nespētu iegūt, viņas sirds izplūda pateicībā un mīlestības darbos. Bet šī viena nianse gan mums būtu jāpamana, proti, ka viņa grēku piedošanu nesaņēma mīlestības dēļ, bet viņa mīlestību izpauda grēku piedošanas dēļ. Vispirms bija grēku piedošana un ticība, bet pēc tam sekoja mīlestība un pateicība. Jo Jēzus arī farizējiem saka, viņas daudzie grēki ir piedoti, nevis būs piedoti. Viņai ir piedoti, jo viņa ir dzirdējusi un sadzirdējusi Jēzus sludinātos žēlastības vārdus. Viņa tos bija ticībā satvērusi, dziļi savā sirdī likusi, un kā brīnišķīgs mīlestības auglis bija viņas mīlestības darbi. Farizējs Sīmanis Jēzu nicināja, bet viņa Jēzu iemīlēja kā savu galveno jaunas dzīves avotu. Un šos viesmīlības likumus, ko neveica farizējs, veica šī sieviete. Viņa piepildota viesmīlības likumus pavisam citādākā veidā sveica Jēzu savā dzīvē. Un tas patiešām ir skaisti, tas ir ļoti, ļoti skaisti. Bet kā tad palika ar pašu farizēju Sīmani? Atbilde jau ir turpat Jēzus vārdos. Bet kā maz piedod,
tas maz mīl. Šis notikums mums pavēst, ka farizējs Sīmons vispār nesaņēma nekādu piedošanu. Ne lielu, ne mazu. Tas nozīmē, ka viņš nemīl Jēzu. Viņš nemīl Dieva sūtīto. Viņš nicina viņu un atraida. Tam, ko viņam bija iespēja saņemt, viņam patiešām bija. Viņš savas neticības un lepnības dēļ palaida garām. Jo viņam taču tajā brīdī bija svarīgāk kritizēt kādu grēcinieci, nekā grēkus nožēlot pašam. Un nekādu lielo garīgo matemātiku šajā brīdī jau mums nevajag, lai šeit uzdotu galveno jautājumu. Tad kā ir ar mums pašiem? Bet kam maz piedod, tas maz mīl. Cik daudz mēs ļaujam, lai Dievs mums piedod? Cik daudz mēs apzināmies, ka mums vajag grēku piedošanu? Vai mūsu miesīgās vajadzības pārkliedz savā skaļumā klusos grēku ievainotās sirds vaidus? Kurā pusē mēs sevi liekam? Farizēji, kas uz citiem rāda ar pirkstu un saka, lūk, tas gan ir liels grēcinieks. Vai arī mēs nostājamies grēcinieku pusē un nekautrējamies šeit dievkalpojumā sacīt, es, nabaga grēcinieks, tev Dievs sūdzu savus grēkus. Šī Jēzus līdzība, kuru viņš sacīja farizējiem, attiecās arī uz mums. Kādam naudas aizdevējam bija 2 parādnieki. Viens tam bija parādā 500 denāriju un otrs 50. Kad neviens no tiem nespēja parādu atdot, viņš abiem to atlaida. Kurš no tiem viņu vairāk mīlēs? Farizējs toreiz atbildēja, es domāju, tas, kam tika vairāk atlaists. Jēzus sacīja, tu pareizi spriedi. Tā tad ir 2 parādnieki. Viens naudas aizdevējam parādā ir 500 denāriju, bet otrs 50. Bet situācija ir tāda, ka neviens no tiem nespēja parādu atdot. Un arī mums katram grēku parāds ir savā lielumā, katram savs. Kādi no mums apzinās, ka mūsu grēki ir vērtējami ar vērtību 500, kādi tikai ar 50, jo tie citi grēko vairāk. Vieni sevi jūt Dieva priekšā kā lielākus parādniekus, citi nē. Bet runā, mīļā draudz, jau nav par grēku lielumu un skaitu, ko mēs apzināmies, bet gan par to, ka neviens no mums nespēja parādu atdot. Pie vārda nespēja pār visiem nāk spriedums. Pazudis. Pazudināts mūžīgā nāvē un sodībā. Un apostols Pāvils pat iet vēl soli tālāk. Viņš saka, ka pat tad, ja es pie sevis nekādu vainu neapzinos, tad tas nenozīmē, ka esmu attaisnots. Pāvils saka, ka pat pie tā, ka viņš varbūt neapzinātos, ka ir kaut kad grēkojis kaut kādā veidā, tas viņu Dieva tiesas priekšā mūžībā neattaisno. Bet daudzi mūsdienu lepnie cilvēki jau ar vienu saka, es jau nekāds lielais grēcinieks neesmu. Man nevajag nekā no tā, kas tiek dāvāts dievkalpojumā. Diemžēl šajos cilvēkos jau no seniem laikiem sēž tas pats farizējs Sīmanis, kurš Jēzu nicina un nemīl. Bet mums visiem ir jātop kā šai sievietei, grēciniecei. Viņa daudz mīl, jo viņai ir daudz piedots. Un mums ir daudz ko piedot, pat tad, ja mēs to neapzināmies. Lai Dievs tiešām dod, ka mēs to apzināmies. Svētīgs un laimīgs ir tas, kas to apzinās, kas ļauj Dieva patiesības gaismai iespīdēt savas sirds tumšākajos sirds nostūros.
Bet šī Dieva patiesības gaisma arī mūsdienās spīd ne tikai, lai mūs apsūdzētu, bet tikai, lai dziedinātu un piedotu. Lai kā skaista dvēseles himna skanētu šie apostoļa Pāvila vārdi. Tādēļ tas, kas ir Kristū, ir jauns radījums. Viss vecais ir pagājis un redzi, viss tapis jauns. Viss ir no Dieva, kas mūs ar sevi caur Kristu ir samierinājis un ir uzdevis mums šai izlīgšanai kalpot. Tādējādi Dievs Kristū pasauli samierina ar sevi un nepieskaita cilvēkiem viņu pārkāpumus. Un mūsos viņš ir ielicis izlīguma vēsti. Kristus dēļ mēs esam sūtņi, it kā Dievs sauktu caur mums. Kristu dēļ mēs lūdzam, saņemiet šo izlīgumu ar Dievu, viņu, kas grēku nepazina. Viņš mūsu dēļ padarīja par grēku, lai mēs viņā taptu par Dieva taisnību. Un visi, kas ticībā tver šos vārdus, ka Kristus mūsu dēļ un mūsu vietā ir padarīts par grēku un ar savām asinīm samierinājis mūs ar Dievu, tie visi dzied šo skaisto dziesmu. Ja kas ir Kristū, tas ir jauns radījums. Viss vecais ir pagājis, viss ir tapis jauns. Lūk, ko nozīmē, mīļie, grēka piedošana. Sadzirdiet, mīļie, šos vārdus. Tas, kas ir Kristū, tas ir jauns radījums. Viss vecais ir pagājis, viss ir tapis jauns. Grēki piedoti, jauna dzīve ticībā un mīlestībā, Dievam par godu un tuvākajiem par svētību. Āmen.